Līdz ar dziesmu un deju svētku noslēgumu koncertu kopā Augšupu un Lustīgo sadziedāšanās nakti izskanējuši 27. dziesmu un 17. deju svētki. Skanīgās tradīcijas 150 gada nosvinēta. Pēc vakardienas svētku noslēgumu koncerti izturīgākie sadziedāties beidza tikai šorīt no rīta. Un organizatori saka, šie dziesmu un deju svētki noritējuši veiksmīgi un bez būtiskiem starpgadījumiem. Un turpina Aleksandra Straume. Svētkos piedalījušies vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku no 22 valstīm. Bijuši 60 maksas un bezmaksas pasākumi 20 norises vietās un tos apmeklējuši vismaz 500 000 skatītāju. Svētku organizatori uzsver, šogad īpaši bija manāma sinerģija starp dalībniekiem un svētku apmeklētājiem. Tas pats notika arī ar skatītājiem. Man liekas, ka tā lielākā, tas lielākais ieguvums ir tā pēcgarša pēc svētkiem. Un laba pēcgarša ir arī dienestiem. Jau pirms svētkiem izspēlēto ārkārtas situāciju modeļi nebija jāpielieto. Tāds kopējais secinājums jau pēc šīs pēdējās svētku dienas ir tāds, ka svētki ir aizbīt ļoti mierīgi. Pat jāsaka pārsteidzoši mierīgi, nekā tas bija par 2018. gadā. Un tam ir divi galvenie faktori – labvēlīgi laikapstākļi un dalībnieku un apmeklētāju atbildība pret svētku noteikumiem, neskatoties uz pirmo dienu nesaprašanos. Varu uzsvērt, tas ir tiešām saistīts gan ar dalībnieku pašu drošību, gan arī ar vispārējā drošību tik milzīgos publiskos pasākumus. To, kā svētki aizvadīti no organizatoriskās puses, rīkotājs spriedīs vēlāk. Taču ir skaidrs, ka gatavojoties nākamajiem dziesmu svētkiem, budžetu jāplāno laicīgāk. Aleksandra Straume, Denis Benke, Latvijas televīzija.